Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Jūs jau sākat jau pa ceļam jau dziedāt. Jūs ejat pa priekšu. Pārnāc mājās, veici vien tu. Savu dienu Klusēs, normāla grupa, ne? Nu? Ziedi. Šampanietis. Teiktu, nu! Mua! Mārdien, es neesmu malicis. Jā! Baigā dzels vecini, ne? Nosārki tomēr. Izrādās, tev arī jūtas ir. Nu jā, laimam. Man arī nobira asariņa. Laimes un prieka. No. Nu, redz, cik skaisti zini to mēs sabīdumi. Sakautrējos. Kā? Es nezinu. Redz, kā tomēr tā dzīve ir skaista, vai ne? Bet, protams. Vārda dienas pat ir skaistas. Jā. Tā nav jābūt pārunās vispār. Man ir paklausies. Es tev palīdzēju visu šito norganizēt. Jā. Es nevaru vairs, bet man pat ēst vairs negribu. Zimeni, neko ne vārdeni. Ir vēl pelmiņi? Sabīne, jau. Čats tev raksta mīļas veicienas Saboņai vārdu dienā Saboņai. Lā, tas ir paldies liels. Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.